uzdāvinu Ilzē dāvanu, viņa saka, kas tas ir, es saku atveru, viņa atveru, es saku, tas ir pa berzē olas. Viņa saka, wow, un sāk berzēt. Pēkšņi olas sāk dziedāt. Kur tu esi, mans prezident? Skatos Levits istabas stūrī stāv, saka, es esmu tur, kur es, protams, esmu aizgājis. Un sāk levitēt promis, viņam skrien līdzi, saku, bet prezident kungs, pagaidiet, pamāciet mani, palīdziet mani. Ja es tev palīdzēšu, tu būsi saņēmis palīdzību. Vārdi bija tik viedi, ka man uzsprāga prāts attapos svētajā Levita gudrību kultā kopā ar citiem sekotājiem. Ja tu kļūdies, tad tu esi kļūdījies. Paldies. Es nezinu, kur es būtu bez šīm gudrībām. Ja uguns ir nodzisusi, tā nav uguns. Ja tu esi parubījies, tu neesi pie samaņas.